Chłopato mer jał tak bud chłopa, bud chłopa. Chłopato mer jał tak bud chłopa, bud chłopa. Chłopato mer jał tak bud. Chłopato mer jał tak bud. Chłopato mer jał tak bud. Jo chłopa jął to zbili. Chłopato mer jał tak bud. Nie wiem, mu zbili. Chłopato mer jał tak bud. Čau visiem, čau visiem. Mums ir svētdienas vakars, 20.05. Un pie mums ir ciemās foršas meitenes. Mums ir trakstīts tikai Liena Židā, bet reāli mums ir divas meitenes ciemās. Jūs, kamēr iepazīstināsiet ar sevi, es tikmēr fiksi sabakstīšu pa grupām, lai nāk vairāk skatītāji. Tātad, kas ir Liena un kas ir Kaiva? Kaiva ir māmiņa, trīs bērniņiem, vecmāmiņa, savam mazdēliņam, mīloša sieva un tante saviem daudz bērniņiem. Gan šeit Skotijā, gan Latvijā. Darbojos 24 stundas dienaktī. No, tā jau ir. Un kas ir Liene? Liene ir māsa Kaivai. dzīvoju Skotijā. Esmu vispār no Dundagas. Tā kā Latvijete. Mm-hmm. Skotijā mēs atrodamies Livingstonā. Livingstonā atrodas starp Edinburgu un Glāzgovu. Šajā rajonā starp tāds industriālā pilsētiņa. Ko es daru? Strādāju vienkārši strādniec, laimīga mamma, divām brīnišķīgām personībām. Cik forši. Klausieties, meitenes, man tiešām jāatvainojas skatītājiem, bet saprotat, mēs esam Skotijas pusē šodien. Un Skotijas pusē ar internetu ir tā, kā mums ir jāizturās kā jēlu olu. Tāpēc esiet ļūdzu pacietīgi, ja mums nedaudz kaut kas klibos ar skaņu vai ar bildi. Bet galvenais ir, ka beidzot mēs dabūjām, nu, kā saka, jūs iekšā. Tā, mums ir neliela šņākoņa, bet par lūdzu, nu, diemžēl šodien tā būs. Tā, lūk ir Mihails jau sveicienus nodod, tad Artūrs, čau Artūr, labs vakars čau. Visiem. Skatās un kas pievienojās mums kopā, protams, un viņš saka, skaņi ir okei, okay, super, tas ir forši. Uzmaniet, kas mums vēl skatās. Tādādā, čau! Anna, čau! Bez Annas neko nevar izdarīt. Vai ne? Jābūt ir Anna obligāti. Čau, Anna! Super! Priekš, Anna, paldies! Jā, viss ir kārtībā. Jā, sveiciens Kaivai un Lienai. Tad ir vēl Liena Bērziņa, sveiciens Kaiva un Lienai. Prieks jūs abas redzēt. Rekur arī Lauris. Čau, Lauri! Čau, tieši tā! Lauris saka. Tad ir Airita. Čau, Airita! Es ceru, ka taviem bebučiem viss ir kārtībā. Čau visiem! Reku Anna saka, viss skan labi. Tas ir galvenais. Un Airita saka, šodien ļoti labi izskatāties, mīļās dāmas. Paldies! Tā, mīlīši, pirms mēs ceramies pie sarunas, man tāds interesants backgrounds ir. Un es nezināju, ko likt, un es saliku. Meitenes, jūs redzat to backgroundu, kas tur ir apakšā? Volejbola bumbiņas. Jā. Mm-hmm. Un tur arī Dundaga ir, jā? Mm-hmm. Jā, skaisti. No, jā, tā es saprotu. Tā, bet tas iemesls, kāpēc mēs esam šeit satikušās, tāpēc, ka man šeit Dundagā aug ļoti spēcīgi cilvēki, kā ir kurzemnieki, un viņi ir pilnīgi traki. Viņi ir traki uz vienu lietu, un par to mēs arī šodien parunāsim. Tā, mirklīši, pagaidiet, man ir jānolas komentāru. Turpinās vēl. Reku Mareks, no, te sveiciens Lienai un Kaivai. Čau, Marek. Sveicieni. Līga Federstrēma, vai Kaiva nav izbijusi talsiniece? Jā, zimu Dundagā, dzīvoju Talsos, Kolkā.
Kurzemniece, kurzemniece, jā. Jā. Riku Beāte, M. Kristapsone saka sveicienu Kaivai un Lienai no Dānijas. Čau, Beāte. Un šitā meitene arī dundasniece, Ilona saka sveiks meitenes, čau, Ilona. Prieks tev redzēt. Reku Zanda Mičuila saka, čau visiem, viss ir ļoti labi kvalitāte un skaņa. Super, bučis jums. Mīlīši, es tik vēl lasu, ieskrienos ar komentāriem. Airita saka, jā, Ineta Cukermana, maniem maziem eņģelīšiem iet labi. Super, tas ir galvenais. Oh, reku mūsu zaļa ikčīši klāt. Anita, čau, sveiciens dāmām. Nu ko, esam sasveicinājuši, esam iesildījušies un es gribu jums kaut ko parādīt. Liels paldies Latvijas televīzijai, sporta studijai, kas izveidoja šo sižetu. Es atļāvos izmantot kadrus. Cerams, ka viņi nebūs ļoti dusmīgi, jo man liekas, ka tā tēma, ko viņi ir aizskārši, ir ļoti, ļoti forša. Un forša, ka mūs kā dundagu, nu reiz es saku mūs, tāpēc, ka es pat esmu dundadzniec. Nu lūk, un... Es teikšu tā, ka ir forši kaut ko tādu paskatīties. Tā, man ir vēl jāpasaka, ka reko Aldis jau, viņam jau tās smukās meitenes patīk. Pasveiciniet tās smukās meitenes no Maskavas. Mēs pasveicinām. Reku, man vakar, vakar. Reku, arī Evita, čau, Evita. Sveiciens no Maskavas. Čau, dundasniekiem. Čau, Evitiņa. Reku, Sandis Martaševs, čau, meitenes, čau, Sandi. Tava maizīte ceptā ir vienkārši fantastiska. Mums saldās maizes vairs nav. Es nopirku sestdienas ar citu. Viņš ir puisis, kas strādā angļu maizes ceptuvē un cep latviešu maizi. Iedomājieties. Super. Un viņš pat atgādāja. Jā, un liels, liels paldies tiešām. Kurš grib pasūtīt maizi? Skatāmies uz Sanda timelainu. Tā, mēs sākam savādāk, jo mēs te varam klačoties ilgi un dikti, bet šito es gribu jums parādīt. Nu tā. Jo man ir viss pa sekundēm un minūtēm sarakstīts, es esmu tiešām pagatavojusies, jo man likās tas tāds, nu, feins. Paskatīsimies višķiņ minūtīti video. Nu, jūs redzat? Jā, mēs redzam. Skaņu grūti. Jā, skaņu nevar cirdēt. Dundagas skoliņa, skoliņa, mūsu dargā skoliņā, mūsu smukā zālīnē. Atrāds. Viss! Ar to mums viss patreiz. Jā. Nu, atmiņas, atmiņas, atmiņas. Nu, sporta zālē ir diezgan, esam dresētas. Līdz tā mēs nenonāktu, mums nebūt, mēs nebūt. Vēl joprojām savos gados vēl tik aktīvas un sportiskas, jā, jā mums nebūtu jā. Vienkārši fantastiskas mūsu skolotājas, fizkultūras skolotājas, arī visākās vispār ar pirmo skolotāju, skolotāju Graudiņu. Jā, skolotāju par Graudiņu. To mēs vēl parunāsim, mēs par to vēl parunāsim. Bet, zinat, kas ir tikko es pamanīju, kad man nav bijuši skaņa. Un skaņa man nav tāpēc, ka man ir ausis. Mīlīši, es jums palaidīšu vēlreiz, bet ar skaņu. Labi? Jo nu, es redzat, kā sapriecājos, ka mums beidzot jūs esat ienākušas. Tāpēc aizmirst. Tā, mirklīt, es izraušu skaņu. Tā, nu jūs mani dzirdat? Jā, jā. Mēs jā. Jā. Tā, nu aiziet vēlreiz, bet šoreiz ar skaņu. Vietā, starp Dižjūru un Mazjūru. Mūsdienās tas ir novada centrs, kurā dzīvo 1500 iedzīvotāji. Visā novadā ietvarot arī Kolkas pagastu ap 4000. Labdien! Mēs interesējamies, kāds sports Dundagā ir populārākais? Volejbols. Volejbols? Kur spēlē volejbolu Dundagā? Mazā skolā. Skolā. Lielā nespēlē? Visur spēlē. Godīgi sākot, esam dundāznieki, bet tikai uz Alsvarās. Jā, bet nu skolas laikā to spēlē? Skolas laikā volejbolu. Tas galvenais, jā. Futbolu. Es dundīgā ir pats galvenais. Nu, volejbols, jā. To esi spēlējis. Nu, pastās. Jā. Viss, jā. Un kur ir spēlēts? Visur. Visur. Latvijā arī apkārt? Visur.
Zaldus Rīgas. Pirms 40 gadiem Dundegas vidusskolā mācījās ap 800 šīs puses bērnu. Šodien 300, taču volejbola laukumos dundžiņi turas tāpat kā toreiz. Un te mēs liekam pauzi. Jūs zaudāt, ka šīs duras atvērās un jums uzreiz tā smarža? Jā, jā. Jā. Krāsas tāda, tā kā smarža. Neliela sieriņa. Jā. Teiksim, tā ir. Nu, lūk, jā, tā ir tā lieta, kas man šeit ir, nu, visi dundadznieki to zin, un bez volejbola, nu, nekur. Un pilnīgi nekur. Un mēs pat tagad, kas attiekamies arī cilvēki, piemēram, Sants Rugāls ļoti bieži palīdz Bērs Strazdiem rīkot šos te palīdz, kā brīvprātīgais, viņš brauc ar savu ačiju. Arī tur ir volejbols. Un būtībā, nu, kur bez volejbola, vai ne? Bet jums, jūs meitenes, arī esat trakas uz volejbolu. Un jūs pat esat projām tagad no Latvijas. Bet jūs vienalga esat trakas ar volejbolu, vai ne? Nu, Liena saka, Liena ir visi iesākums, viss sākās ar Lieni. Kāpēc? Jā. Visa sākums ir Gundega Lapiņa. Pateicoties Gundega Lapiņa, es sāku spēlēt mazajā skolā trešajā klasē. Tā tas nozīmē, ka kaut kā 90 gadi. Un pateicoties, tas tik ļoti man iepatikās tas volejbols, es vienkārši es gāju ar tādu baudu uz treniņiem, man tik ļoti patikās, tas bija kaut kas manā dzīvē, kur es varēju, man kleits varbūt nebija tādas, bet volejbols tas bija kaut kas tāds, kas bija mans, man viens nekad to nevarēja paņemt, tas ir mans, ko es attīstīju sevī un viss. Un tā no Dundagas es paņēmu visu šeit uz šeien, cik var, bet man personīgi bija pārtraukums 10 gadi atbraucot uz šeieni. Jā, un bija ļoti grūti, jā, bija ļoti grūti bez to volejbolu. Tiešām, jo Latvijā es ļoti aktīvi spēlēju un kas mani zina un pazīst, zina mani, tas bija volejbols kaut kas bija vairāk kā tikai bumba. Bet šeit nedarot neko šeit 10 gadus, tas vienkārši bija, tas bija murks. bet nu, tas stāsts, teiksim, es varētu teikt, runāt par to, kā mēs atkal šeit atsākām, bet mums tas būs jāparunā. Kā jau praktiski bija tā, kas ar saviem draugiem latviešiem atsāka šeit. Jā, jo es biju praktiski gaidīju otro bērniņu, jā, es gaidīju otro bērniņu, un tikai tad es uzsāku. Kā Eva uzsāka šeit ar draugiem? Nu jā, mums principā... Bet iedvesmojoties no Lienas šeit Skotijā, vismaz man bija iemesls bija iedvesmoties no Lienas, jo Liena bija tā, kas, jo kādam ir jābūt, vienam ir jābūt tas, kurš vismaz zin, nošvilkt un saskaitīt punktus, un jo pa tiem gadiem daudzajiem, kas nebija spēlēts, jau nu, tā patās savu sistēmu ir vajadzīga, kad mēs pulcējāmies. Nu, un Liena mūs ievilka tālāk. Jā, izveidoja komandas, grupas, jauktās komandas, puišus kopā ar meitenēm, un mēs sākām lēnām, principā, piedalīties. Bet pats sākums bija tu ar draugiem, ar latviešiem. Jā, es ar draugiem. Šeit, nu jā. Jā, bet jā, nu tas ir šeit, bet piņemsim Dundagā, skolā. No jā, Dundagā skolotāja mums bija, man pirmā skolotāja bija skolotāja Motmillere, fizkultūras skolotāja. Jā, Motmillere bija tā, kas, nu, arī pateicoties viņai un pateicoties skolotājai Lapiņai, fizkultūras skolotāja, mēs arī esam tur un turpinām darīt šīs pašas sporta aktivitātes. Tāpat tās kā skolas laikā, principā. Jā, man liekas, ka tas ir tāds, kas ir jaudzināts pilnīgi ar to, es nezinu, par to bumbu uzsist. Un es ieliku tieši Mikas bumbas, jo tajā laikā jau bija divi veidi bumbas, atceraties. Un to īsto bumbu taču bija ieslēgta skapī pareizi, jo tas bija kaut kā. Jā, pareizi. Tajā laikā. Un to tikai iedeva tad paspēlēt, un tad tas bija... Wow! Un tā mēs daudzījām rociņas, tam, nu, tam bija šī savādākām bumbām. Mums vēl bija pildbumbas.
Ar pildbumbām mēs varētu trenēt savus pirkstus un tā to spēku. Jā, atceros stundas pret sienām. Bet cik izturīgi tajā laikā sienām pareizi, jo nekur nenāca, nelica nostā krāsta. Mēs taču diezgan tā, Izturīga skolā. Tā, mums ir, es piešķinu pieķeršos vēl komentāriem, jums ir Reka Lauris uzrakstījis. Jā, sapratu, Artur, paldies, un Anna, paldies, ka teicāt, ka nav skaņa superīgi, jo tas tiešām ir svarīgi. Es tiešām ļoti nopriecājos, ka beidzot mēs esam iekšā, jo mums te bišķi nekas. Tāda Laura saka, es neesmu sastapis nevieno Livingstonas, pats dzīvo Edinburgā. Nu, redzi, ja Edinburgā esi, varbūt nevar satikt, bet ja aizbrauks uz Livingstonu, tad tur satiksi. Tā kad te visi vārti būs vaļā, kad jums viss atsāksies tāds normāls. Kā tagad ir? It kā jau nākamnedēļ var sākt, vai ne? Jā, mēs jau varējām sākt no 29. jūnija, bet drīkst tikai atsākt treniņus ārā. Laukos, no laukā tā, uztaisīt tīklu un visu, mums ir plāns, bet mēs gaidām, ka Skotijas laiks būs kaut cik normālāks, jo šeit tiešām līst. Un mazlietiņ, lai tā samazina to distanci, lai šis metrs, jo tu nevar spēlēt volejbolu un ievērot divus metrus distanci. Kā tev padod gremdēja pareizi? Tā, šeit mums ir Steve Holmes. Hi, Steve, we are talking today about volleyball. I hope that you're well and stay safe. Tad ir Luka Rāna Žilinska. Man komentāri nāk kaut kā šodien šitā te mētājas iekšā. Čau, Vošas! Anna mūsu spēlētāja arī. Anna mūsu spēlētāja. Jā, mūsu bērna mammīte. Super, super, vajag labi. Steve Holmes saka, das cukar mani mīn Ineta is sweet like a cukurs. Cukurs. Yeah, like a sugar man. Yeah. Can you imagine if I'm waiting somewhere, GP or somewhere, and they are calling me cucumber or so many versions. Never mind. Standis lūk saka, super, kad meitenes nodarbojas ar sportu, tik ilgi un ir aizraušanās, un joprojām runājama tēma. Nice. Jā, nu tas to dundasniekiem man šie tiks pilnīgi asinīs ir iekšā. Pilnīgi. Arī Kvairita saka, man skolas laikā volejbils bija un vēl joprojām ir vienākais sporta veids. Žēl, ka šeit Anglijā nav man nāca spēlēt volejbolu. Tā, Steve Holmes, ha-ha-ha. Un Jānis Rakaus arī sveicina mūs. Tā kā lūdzu, redzat kā visi jūs pasveicina. Paldies, ļoti jauki. Vai ne? Nu kā ir, bet... Cik liela jums tā komanda tur ir, kad nu jūs sanākat kopā, cik jums ir komandas stāvs? Nu, es pat šinī momentā, nu, ir mēs mazliet mēģinām dalīt, jo ir dažādi, mēs cenšamies izveidot sieviešu komandu. Puišiem ir puišu komanda, un tad vēl mēs miksā varam arī, nu, var teikt, trīs komandas, nu, bet latvieši, tie tikai latvieši, mēs esam mēs draudzējamies ar skotu, skotiem, viņi mums pievienojās un mēs visi spēlējām volejbolu poļu tautības, cilvēciņi arī pievienojās un ļoti spēcīgi cilvēki, nu tādi stipri ir un, nu ja mēs visus tā tiešām gribētu savākt, nu es pat, un Edinburgā mums ir dejotāja kopa, tā viņas pērtā, viņām ir divas jauktās miks komandas latviešu. Es pat nezinu, ja mēs visi šeit Livingstonā, nu cik mēs varētu, vismaz kaut kādiem 30 cilvēkiem. Jā, ja runā, teiksim, tā viss kopāņam, tad vislabāk var redzēt, cik mēs esam. Mums reizi gadā notiekās pērtā, tas ir viens stundu brauciens no šajienes, aptuveni stundu, jā. Mums notiekās zaļumos, divas naktis, teltīs, 40 laukumu, volejbola laukumi ārā, golfa laukumā, golfa kluba laukumā, jā, parkā. Visi cilvēki ar teltīm paliek pa naktīm, ar bērniem, ar ģimenēm. Tas ir vienkārši fantastisks notikums no visas Anglijas. Un saucās Scottish Open Volleyball Tournament. Un mēs sabraucam reizi gadā, māja pēdējā nedēļā, un tad mēs savācamies latviešu kopā, mēs dalām dažādas komandas, sievietes, mēs vienmēr meitenes savācam
savai, tikai meitenēm, tas ir sievietēm. Sanāk kopā aptuveni 4-5 komandas, latvieši tikai. Mēs tiešām cenšamies turēties kopā vairāk un mazāk, un tie ir cilvēki no, no Livingstonas no, un no, no Edinburgas. Un arī no, no Dandī pievienojās mums tur. Jā, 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 arī no Dandī, jā. Kādas meitenes arī ir poļu vai, vai puiši, bet ļoti minimāli. Tā kā mēs vienalga laukumā spēlējot, runājam latviski, un, un viņiem nav īpaši patīkami īstenībā. Nu, jā, jā, autumāt. Jā, nu automātiski spēlējot, vienkārši to automātiski pasaka latviski, nu grūti tā, nu. Bet, kas attiecās uz pretiniekiem, mums ir ļoti labi. Viņi nesaprot mūsu valodu. Jā, jā. Viņi savā starpā, viņi te var oddavai, tu servē uz pirmo, tu paņem otro, tu piesiec to. Mēs savā valodā, viņi tur neko. Mēs varam runāt vienlīgi vienalga. Servē uz to, jā. Uz to. Paņem to, piesiec to, dabai to. Vai ne? Tā, tā, tā lielā priekšrocība, jo nu, ne visi, teiksim, tā. Ne, ne, ne visi, teiksim, tā, jo tā, ka runā, parasti jau visi, ka runā savā starpā, tev uzreiz jau saprot, tāpēc, piemēram, daudzām komandām, nu, tikai zīmu valodu izstrādāt vietējā, nu, savējā, lai saprast. Bet jums jau ir tā priekšrocība, ka jums jau pilnīgi vienalga, jūs vienkārši runājat un visi. Un latvieši jā. Saprot, bet nu, pārējie nē. Tā, šeit ir sveiciens no Jāņa, no Rakovā, sveicien no Skotējas. Nu, klausies, Aldi, tev nu kādie jautājumi ir. Un kas, nu, kās meiķis spēles laikā lamājās? Mēs cenšamies to nedarīt. Jā, cenšamies. Dažas un bumba. Nē, kliedzieni. Man personīgi ir skaļie kliedzieni. Vai arī tā... tā, ka tu... Bet labāties, nē, ir izāk tāds emocijas. Tas adrenalīns ir tik piesātināts, ka man viņš nāk ārā caur ar kliekšanu. Es vēl gribēju piebilst, kā mēs, lai kāds nepārprot, mēs neesam ļoti profesionālās, pa to neiet runa, mēs esam entuziasti. Un visi, kas cilvēki, mēs esam entuziasti. Un jāpiebilst vēl ir, ka mēs mums nav 16, mums nav 26, mums ir vairāk gadu. Un mēs vienkārši to, tās stundas un tās minūtes, kuras mēs esam volejbolā un treniņos, mēs izmantojam kā kaut kas īpašs, ne tā kā bija jaunībā, jo iet un spēlē, un tu zini, ka tu būtu, bet tagad katra nokārtotā bumba, katra nokārtotās punkts, tas ir kaut kas daudz vērtīgāks nekā pirms tam, tāpēc, ka mums mūsu gados, mēs priecājamies jā. Par visu, ko mēs varam izdarīt, par katru lēcienu, jā, par katru lēcienu, par katru servi izdot, izdevušos un, un, un tā tālāk. Es domāju, ka cilvēki, kas ir vecāki un kur mīlējuši to, to visu, kuram patīk sporta, viņi saprot, pa ko ir runa. Jo mēs esam entuziasti. Un es personīgi ļoti priecājos, ka ja kaut kādu savu entuziasmu esmu iesaistījis kādu, un ja kādam ir palīdzējis vai kāds, teiksim, mūsu vīrieši, ar kari, kas mums tagad spēlē, kur aizgāja ļoti, ļoti augstā līmenī, viņi arī viņi sāka, mēs sākām sapulcēties, sapulcēt, viņi paši savā starpā spēlē, spēlē viss, un aug līmeņos bija pa tādi vīrieši, vai ne? Latvieši, kuri vispār nekad nebija spēlējuši bumbu, un tiešām vienreiz ar smagu darbu, ar, ar gribas spēku, ar patiku vienkārši ļoti labas spēlē, un aizgāja līmeņos otrajā un pirmajā divīzijā. Tas nozīmē, otrā, tas pirmā divīzija tā ir visaugstākā jau. Tā kā tas ir vienkārši fantastiski. Bet mē, mums tagad pirms šī te viss vīrus, martā bija, kas bija pēdējais turnaments, tas arī bija nu, labdarības turnaments, sarīkojām, viens poļu kolēģis sarīkojas no volejbola turnamentu un ziedojām naudiņas bērniņiem, kas ir slimi un, un tā. Un, un mums, runājot par to spēlēšanu, mums tas Skotijas treneris galvenais pienāca klāt un paprasīja, kad jūs te izteica komplimentu, tad mēs ļoti labi spēlējam. Es esmu vairāk kā seters, kā cēlājas seju. Bet mēs var darīt visus tādus lauk spēlētājus, visu. Ar Liene vairāk uzbrucēja un Kreila,
Kreile. Viņa ir kreile. Un tas ir, un tu, kad uzdod, tu, tevi tas arī jāzina, bet nu, pretinieks to nav gaidījis, jo ir grūti. Ja ir, jā. Ir tiešām grūti, jā. Un viņš man tas treneris prasa, viņa teica, no, jūs ļoti labi, kur jūs spēlējat, kurā klubā? Nu, kur, kāds jūs, jūs, es jūs nevaru dabūt pie sevīm savā klubā? No, es teicu, mēs nespēlējam klubā, mēs... Mājās, te pat tā zālītē, mēs nespēlējām pa klubiem. Vēl ir viena lieta, kas jāpiebilst, ka es uzskatu, ka Dundagā spēlējušie, kas spēlē puīši un meitenes, tiešām šeit tomēr līmeņus ir zemāks volejbolā. Jā. Tiešām. Tād, kā spēlē augstākās, teiksim, otrās līgas meitenes, jaunās meitenes, un kā, kas tur notiekās otrajā līgā, es kādreiz spēlēju, tā kā es mēram redzu, Es varu pateikt, Dundagā meitenes un viss tāls rajona, kas tiešām tas ir normāli. Tā ir, tas ir līmenis, ko gan īsti katrs spēlē. Un ja no, jā. Piemēram, no Dundagas, mēs, mums bija tāds plāns uzaicināt, tagad, kas labi, šī reizē pērt atcēlās, bet nākamajā gadā izdomāt vienalga kādas līdzekļas, mēs nezinu, tur uzaicināt Dundagas meitenes, un lai viņas izpogā visas pogas visām Skotijas komandām, visām meitenēm. Kas ir plāns uz nākamo, tagad uz nākamo Tā, tad visi, kas klausās un visi, kas skatās, ja spēlēt volejbolu, lūdzu, sekojam līdzi. Nākamgad, droši, ceram, ka nākamgad viss būs atpakaļ kā, nu jā. Vajadzētu būt, jā. Tieši tā, un tad varētu, o, tiešām, oj, tas būtu super. Jo es pilnīgi, es tam ticu, jo es zinu, kā musēja strādā, kāda treniņos, tu aizēj mājās, tu esi slapš līdz, tu aizēj. bet ne tikai meit, bet puiši. Puiši mūsu, arī. Mūsu puiši jo. Arī ir ļoti, protams, ļoti stipri. Ļoti es uzskatu, ka Dundags vispār ir, es nezinu, tu sāksim ar Pekmani, Aivaru, un ja viņš savāca savu blicīt, kādu maziņo un atlaiž šurp, Dundagsnieki izguldināsim, paēdināsim, izvizināsim, būtu vienkārši fantastiski. Tā, Evita, tu dzirdi? Tā, kur man palika Evita? Evita, kur man tu paliki? Es meklēju viņu komentāros. Tā, Evita, tu dzirdēji, ja? Tagad tev ir jānodot tālāk, jo nu, tu tur esi vistuvāk tam, tiem visiem volejbola spēlētājiem. Jā. Tā kā, nu, nododi visiem, jo, nu, tā, man ir šosmīgi daudz komentāru saskrējuši, mīļās meitenes, mums ir jāiziet cauri. Tā, un interesanti, man nāk komentāri tikai pēc tam, kad jau es esmu nolasījis veselu barīt nekas. Es ceru, ka es nevienu nepalaidīšu garām. Mīļš, paldies par jaukajiem vārdiem. Jūs esat brašas meitenes domās. Esmu ar jums. Vizma Lagsdiņa. Man skolotāja graudi, jā. Vai ne? Jā, pirmā skolotāja, kas ieaudzināja respektu kārtību visam. Ja tu dari, ko tad tu dari? Ja tu spēlē bumbu, spēlē. Ja tu to, ko tu dari, dari uz 100%. Vai ne? Tieši tā. Jā. Šeit Mārtiņš teica, ka mēs runājam par vecam, jūs runājāt tur, ka nezinu, kāds vecmāmiņas. Vienmēr paldies! Paldies! Tas tiešām porši! Mārtiņš, vienmēr 18. Tieši tā. Man reka, Jānis Bergs saka, sveiciens no nevējas. Meitiņš, Reka, Lauri, čo, Lauri! Citīgi jūs vēroju, smaidīgi, laimīgi, tā zinu, ka viss šeit ir kārtībā. Labs vakars, Sinetai, Lienai, Kaivai. Un, protams, skatītājiem, čau, Lauri, es ceru, ka tev arī viss kārtībā. Tā, un Lauri saka, tas ir super. Lūk, Lauri, brauc spēlēt uz Livingstonu volejbolu. Jā, jā. Rekur arī ir Anna Skuja, labvakar, dāmas. Un Evita saka, dzirdu. Tā kā, nezinu, kas tas būs. Tā, Lauris, reka, uzrakstīt. Ā, Lauris, mums aģitētājs ir. Kas zina, kas nezin, protams, pildam mājas darbs, šērojam, spiežam laiku un skatāmies mūsu fašās teišāči arī YouTube kanālā. Paldies! Tā, reka, Evita arī atbild, kad lieliski ideja, lai izdodās. Nu ko, paskatīsimies par... Tagad patreiz, nu kā mēs, kad mācījāmies, tas ir kāda bišķiņa laiciņa atpakaļ, neteiksim cik, ja? Tas kāda laiciņa atpakaļ ir, bet mums bija nedaudz savādāk tie skolotāji un treneri, jo tomēr tā paaudze jau ir noaizgājusi pelnītā atpūtā, bet es gribu jums parādīt par tagadējām trenerēm. Un jā, šeit ir pasveicinājusi arī mūsu Elīna Grīnberga Derkevica. Sveicieni meitenēm! Čau, Elīna!
Nu, lūk. Nu, ko? Paskatāmies, ja mums ir iespēja paskatīties tādu sižetu. Es nezinu, vai jūs esat redzējuši šo sižetu? Apskatīsimies? Es nezinu. Paskatīsimies. Nu, tā. Nu, tad laižam. Šoreiz ar skaņu. Una. Una sila. Bez unas nekas nenotiek. Mūsu. Mēs gatavojamies. Super. Gatavojamies vasaras spēļu finālam, kas būs ogrē trešdien. Kas tur spēlēs labākie tikai vai kā? Nu, spēlēs labākie, kas tur ir tikuši. Un cik no tavējiem ir tikuši? Viss pirms komandas. Nav tā, ka katru gadu kaut ko var republikā, bet jaunatnes čempionātos, ja mēs tiekam finālā un ja vēl ir trīniekā, nu te ir ar ko lepoties. Gada atpakaļ dāvis bija, kas bija trīniekā. Šogad bija tās sesās klases, kas te bija tie bija trīniekā, mazie bija trīniekā. Nu, ir jau ko lepoties. Rundekas vidusskolā gadu gaitā sakrātos kausus ir pagrūti izvietot. Zīmīgi, ka kausiem par izcīnītajām vietām ir daudzi, kas apliecina Dundagas vidusskolas plašāko pārstāvniecību visās vecuma grupās lielākajās Latvijas sacensībās. Mēs vienkārši arī cīšamies nepaliet pasmēt vestis sacensībā. Jā, jau tā ir sacensībā. Skolotā, jā. Oh my God. Vienmēr formā. Jā. Redzēt arī sacensībā. Aizbraukt stūru un tad paliek stīvi vai ne? Vai nebaidās? Nē, tieši. Šitā kumbāne neko nebaidās. Jā. Vienreiz, ne? Jā. Tādam neknamam arī jābūt, ka tāda maiga vēsta ir nebūt nevajag. Jā? Kudram jābūt? Balbos ir divi Kas man tur nemainos vietām? Tikko dabu pārku tīkli iemainos vietām, lai tad kustīju. Un tagad kurš uzņem bumbu, jāsaka es vai mana bumba un kam tu dodi? Nu jā. Kā, paldies, Ineta, kā parādīja, kaut kas vienreiz es ieraudīšos savu skolu, un Una arī, Una trenēja, jā, viņa trenēja, un mēs spēlējām vienā komandā, taču arī pa talsu, mačos uz talsiem, un visādām sacensībām braucām spēlējām kopā, un vienkārši fantastiski, oh my god, ļoti jauk, paldies, Ineta. Paldies. Kas no mākārtības, Latvijas televīzijas sporta studija ir uztaisījušos sižetu par Latvijas, Latvijā kā tāds ir lauku fenomens par Dundagu, tieši kur volejbola spēlē visi. Jauns un vecs, visi spēlē volejbola. Un visur, kartupeļ talkās un laukumos, un jūrbavā, un pļavā, un lietus laikā, un vienkārši tāpatās, vienkārši pāri žogam, un nav, visur. Jā. Es tam tā piekrītu, un viennozīmīgi ir arī tas, ka, nu, tāpēc, man šķiet, mēs to paņemam visu līdzi, un, jo tur jau arī tāda spītība liek, nu, tiek ieaudzināta, jo, nu, kā, tu nedabūji to vienu seru, nu, štrunc nākošā tevi pilnīgi no nulis jāiet, un atkal jāspēj sev disciplinēt, un viss, un, jā, bet, nu, man šķiet, šīs treneris ir palikušas, jā. Jā, viņas ir pats pamats visai jā. Gundagai, tiešām jā. Tā ir. Pateicoties Gundagai Lapiņai Unai Stilai, tiešām tā, tas ir pats pamats no pašiem pašu sākumiem un tāpēc arī tik daudz paudzes spēlē volejbolu Dundagā. Jā, pats pamats ar skolotāju. Jā, jā. Un attieksme un viss, tas vienkārši, paldies viņām tiešām, milzīgi paldies. Jā. Un jaunieši klaus, bērni klausiet Unu un skolotāju. Skolotāju ir jāklaus. Tad jūs klausīsiet, jūs arī pēc gadiem 30 būsiet Būsiet labā formā. Jā. Tā, šeit Rekvānitra saka, ka Dundagai pašiem sava sērga. Tā nav viena sērga, tā ir viena no sērgām, jo Dundagā vēl ir daudz sērgas, un par tā mēs varētu parunāt kaut kādu citu reizi ar citiem cilvēkiem, jo tā nav vienīgā sērga. Tiešām, jo Dundaga ir ļoti, ļoti bagāta ar daudz dažādām lietām un amatni. Tiksim tā, pašdarbnieku kolektīvi, sportā un visur. Tiešām, nu, tur cepuri nost. Ko viņi izdarā? Jā, tiešām, tas jābūt, man šeit, nu, tur ir jāgrib, un tas ir jāelpo tas volejbols, lai to varētu darīt, jo šos visus jā. Gadus un mīlēt to, un kā aiziet uz treniņu, tu jūties super, jo pilnīgi vienalga, kādā līmenī tu esi, ja tu strādā, tev taču uztrēnē augšā, un tas tiešām ir baigi paši. Tā, volejbols ar kartupeļiem. Nē, mēs spēlējam kartupeļu talkās kartupeļus. Es nezinu, bet tas ir jā.
Viņš pārprotams, kartupeļos, tas ir, kad aplī stāv apkārt un viens otram, bez kādu tīklu, bez ko vienkārši viens otram padod. Jā. Reku. Mārtiņš šodien saka, vēl tā klēvers arī bija. Protams. Šeit arī, starp citu, viņš ar to sāka, bet es nebiju tā paudze, kas viņu noķēja. Jā, es saku, klēvers vairāk puišas. Viņš ir manai mammai. Jā, viņš, bet, es zinu, ka Gvido brālim bija, jā. Bet viņš vairāk, es nezinu, kāpēc man kā trenēja puišas tajā laikā. Jā, es, jā. Bet viņš, es viņu, ne, viņš Motmiller arī taču. Motmiller man bija, Motmiller. Un Vadonis, tas bija Vadonis, taču. Vadonītis, jā. Jā, tieši tā, nu lūk, iedomājieties, cik mēs nosaukām. Tur būtībā, jebkurš vīt, katrs sporta skolotājs, kas ir strādājis Dundagā, viņam vienkārši tas bija, nu, tam bija jābūt. Tas, kas saka angliski, tas ir must. Viņam bija jāmāc volejbols, jo bez tā, nu, nekur. Un man šķiet, ka Dundag, ja varēja vinnēt kuldīgi, tad jau bija tāds, nu, jā. Jā. Vai ne? Reka, jums ir arī sveiciens no Gana Vaites, Kraujats, foršas meitenes. Tieši tev. Tieši tev. Sveiki. Jā. Reka, arī Māris saka, man ir arī tu sports vairāk novus spēlē. Arī novus ir ļoti forša spēle. Tā kā, nu. Bet šodien mēs runāsim par volejbolu. Jā, bez treneriem. Jā. Es gribēju, Liena izstāst, tāds mums bija pirmais treniņš šeit. Tas bija ļoti interesanti, runājot tieši par novusu, volejbola tīklus, novusa tīklus. Mēs sarīkojām pirmo treniņu. Uztraukums bija ļoti liels. Tur mēs pašiem, mēs tur sametām naudiņu, jānoīrē zāle un tā. Un, nu, volejbola tīklus jums ir? Nu, ir jā. Aizējām uz zāli. Kaut kādas bumbas, es no Latvijas biju atvedus divas bumbas, un tev nebija viena, trīs bumbas pirmās bija mums tādas. Viņa uzliek tīklu. Es Lienai saku, Liena teicu, kas tagad būs šitas tīklas, mums uzliek kādu tīklu? Tenisa tīklu. Tenisa tīklu. Viņu vispār nezinā, viņiem nebija, viņiem nav volejbola tīklus, viņiem nav tā, tie statīvus, kā salikt. Mums bija, mūsu vīriešiem jāiet un jākombinē, kā to tīklu vispār piesiet. Skrūves un tā tālāk. Puiši paši sakombinēja. Jā. Un tagad tikai skolā viņi ir iegādājušies volejbola tīklus. Pateicoties mums. Pateicoties mums, jo mums ir vajadzīgi treniņi. Mēs piesakām treniņus un viņiem ir jāapgādā inventārs. Un tagad ir vismaz divās Livingstonas skolās ir volejbola tīkli. Jā. Tas ir vienkārši apbrīnojami. Tas ir tāds tā kā vispār negaidīt, ka ka viņi vispār nesaprata, viņi neiedomājās, ka varētu būt augstāks tīkls vai savādāks tīkls par tenisa tīklu. un vēl interesanti, tāds mazliet tāds citādāk, piemēram, bērnu iet skolā. Man dēls tagad beidzis, bet meita, vai ne, viņa arī tāpatās no bērnu kājas mums līdz treniņos un zālēs un pļavās un visur. Un tā viss bērni arī mūs vajag spēlē volejbolu vienkārši vienalga kā. Viņiem ir skolā volejbola nodarbības. Vienu mēnesi spēlē vienu sporta veidu, tādu volejbolu. Alisei ir jāsēž malā, jo viņa nedrīkst tik labi spēlēt. Viņa drīkst tikai uz pirkstiņiem, viņa nedrīkst sist. Viņa nedrīkst zemdēt neko. Jā, viņa nedrīkst. Viņa pateicās, šito mēs darīsim nākamgad. Tagad viss sēdi. Tev mēnesi sēdi sporta nodarbībās stūri un skaties, kā citi dara. Nē, tu vari darīt tikai vienu to darbību, ko viņi māc, viņam tikai uz pirkstiņiem. Jā. Nu tā interesanti citādāk. Nu jā, tas ir. Tā, šeit ir Edītas komentārs, man ir jānolas. Čau, Edīte, čau, es ceru, ka tev forši atvaļinājums. Kāda jauka saruna? Es vēl vēl no vecākā brāļa mācījos tālāk tehnikumā Saulainē. Bulduros. Un tad Rīgas pedagogu un celtnieku meitenes, medicīnas meitenes Daugavpilī cīnījāmies, bet pagāja daudz gadus satikāmies no visām komandām Bauskas mačos. Bet tā jau ir, ka tas bija forši. Jā, mēs braukājām Latvijā uz visu Latviju visiem mačiem, jā. Mēs startējām ne tikai no, bet arī jā. Pie Rojas, Roja, tajā laikā mēs dzīvojam Kolkā, Roja, Rojas, visi zvejnieks svētki un Spartakiādes un Tad Talsos veterinārā dienas Spartakiādēs mēs piedalījāmies
arī pie tālas komandās, nu tā kā pie vairākām, ne tikai pie Dundagas. O jā, jo man liekas, ka jūs jau varat jau sevi pārdot, es teikšu tā. Latvijā, piemēram. Nē. Bet šeit ir iespējas, jā. Šeit ir klubi, ir Edinburgā, ja nemaldos, ir trīs, ja? Trīs klubi. Vispār Skotijā ir 30 volejbola klubi. Mm-hmm. 30. Vairāk pilsētās, lielās pilsētās. Jā. Glāzgavā, Edinburgā, tur Dandītā, mm-hmm. viss, es runāju par Skotiju tā. Mm-hmm. Bet mums šeit Livingstonā nu nav. It kā mēs mēģinājām, ko darīt. Mums vispār nosaucās, tas nav klubs, bet tā kā, ja kāds ir tuvumā Livingstonā dzīvo vai ir Livingston Lizard, ja jūs ieiet iekšā internetā un meklēt Livingston Lizard, tad jūs varat redzēt, Facebookā ir mūsu lapa un viss un vairāk ja mazāk informācija. Livingstonas ķirzakas. Jā, Livingston ķirzakas saucās, jā. Jā, es nežinu, kāpēc jūs nosaucāt sevi par ķirzakām? Nu, tas tā ir. Livingstonā ir ķirzaka, ir tā kā Dundagā ir krokodilis, tā kā tāds simbols. Šeit Livingstonā ir ķirzaka. Mhm. Skaidrs. Nu jā, kā saka, pirkstu klāt neliec. Jā, bet tas simbols, tā kā pilsētas tāds, kā kuram katrs dzīvnieciņš vai tur. Nu, un tāpēc mēs arī tā izdomājām. Ārprāts, jūs nevarat iedomāties, kas mums skatās. Tā, mirklīti, bet mēs sāksim ar citiem komentāriem. Māra saka, kādreiz arī Cīraus pusē spēlēja volejbola forši, jo volejbols man šķiet ļoti saliedē. Tu ir komandas spēle, kur ir jāmāk sadarboties un pat bez runāšanas dažreiz ir jāsaprot ar acu kaktiņu, jāsaprot, ko tu darīsi kā. Tas ļoti iemācīja, nu, teiksim, strādāt komandā. Edīte saka, es biju maza, bet tagad mācos, vairs nelaišu, lai ar cik žiperīgi. Man bija jāizkop servis griestos atlecoties. 8 servis pēc kārtas pretinieku meitenes, jo nesapratu, kā uzņemt, bija forši. Zināt, tā, man šeit tu runātu pa Lieni, pa Kaivu, jā, par Sintiju, par Ingu. Nu, tā mēs varam saukt visus Dundagas meitenes. Tā. Alvis Stalbergs. Labdien, Alvi! Čau! Alvinās viena vēl vairāk. Latvijas volejbola veisniece Skotijā. Čau, Latvijas veisniece no Jūnas. Tas ir mācīgs kompliments. Paldies! Livingstone noteikti veisnieces. Viennozīmīgi. Tā, paskatīsimies par Dundagas kausiem. Mums ir jāparāda visiem, mums ir jālepojās ar to, ko šie mazie žiperi gadu laikā ir sastrādājuši, jo man šeit tas ir, nu, reti, kur skola tev ar to var lepoties. Ir sevišķi tāda maza skola, kurai sava budžeta par būtībā nav priekš tā, bet ko tu nebiek. Tas ir tīri, nu, tāds entuziasms. Nu, skatavies. Jā. Nu, ir gan, tai ir dažādi vecuma redzami, jo tas ir igadējais Dundagasnieku kaus, absolventu kaus. Visi tie, kas ir beiguši Dundagas vidusskolu, vienreiz gadā sabrauc, paaicina arī Dundagas vidusskolas vienu komandiņu, ja? Un bērni baigāja, kurš tur varēs spēlēt pret tiem lielajiem. Marvā! Augstāk jāceļ! Visi kreipsies, visi spēlēs, ne? Vispār spēlē volejbolu. Ir pat Dundagā, jau no skolas laikiem droši vien, vai ne? Viss skaidrs. Vārds Dundagā jau asociējās ar volejbolu. Ja tur, kur mēs braucam, mums jau pa bumbistiem sauc, ato bumbisti ieradušies. Jā, tā ir, jo, nu, man šeit Dundagi cevišķi ar Kuldīgi, tas bija ļoti svarīgi Kuldīdznieks vīnai. Jā, es arī atceros. Jā. Viņš, ka viņš daudz ciemos, es varbūt tik labi nespēlēju, bet es labs līdzotais biju, un vienmēr, kur viņi servēja, tur vienmēr es biju klāt, un vienmēr norganizēju, lai kāds bļaut, un lai būtu auns. Tā kā es domāju, ka arī, nu, kā līdzotējiem, tas ir kaut kas īpašs, jo, ka savējā vinē, tas taču ir fantastiski. Bet man ir jautājums. Kā ir meitenes? Nu, tagad jūs esat tajā vecumā, ka jums ir pašām bērni, jau rekur, kā jau ir maz bērni. Super! Kā ir? Jūs gribētu arī mums būt tā treneru lomā? Es gribēju, jā. Es iestājos. Liena sāka savu to, ka, principā, karjeru. Tu, sporta akadēmijā tu taču nomācījies, ies gan ilgi. Nē. Es iesāku, jā, Es iestājos sporta akadēmijā, es gribēju būt volejbola treneru un masieru, tā kā tagad, kāds sporta terapeiti, vai kā viņi saucās, vai aizmirsu.
Bet, nu, sanāca tā, kā sanāca dzīve, izmainījās savādāk, tur nelēmas gadījumas, un es vienkārši to pabeidzu, bet man bija tāds bet plāns. Bet otro reizi pa savam Tā kā bija plāns, jā, no manas puses, jā, man tas, tāpēc, ka kaut kas tas ir tāds, ko tiešām, ja kaut ko ļoti mīlu, vienkārši, kas tev ļoti patīk, tas ir. Es gribēju to izmantot. Bet, nu, jā, plāns bija. Bet man, to... man bija plāns iestāties šinītē, es pat nezinu, mākslas skolā. Es pa volejbolu nedomāju. Tā, lai stātos, jā. Zīmēt bumbas. Mākslas skola man bija vairāk. Mākslas skola, bet kaut kā tās abu sagrozījās, ka tomēr iestājos, esmu šuvēja profesionāla. Arī savu veidu mākslinieca. Jā, tieši tā. Jā, skaidrs, bet nu, tas ir tas, ko jūs gribējāt, bet kā ir par nākotni, jo... Nu, jums taču pašiem bērni aug un viss, un ja jūs tur uztaisītu tur vietējo savu ķirza, kur ritīgo komandu, kas, nu, kaut kur aizbraukt un viss tikai ar mēlītēm. Plāni. Ir, Vanelienē, plāni mums ir kā, kā Muhamedam, bet, bet, nu, mēģināsim lēnām, lēnām mazliet viņi tā kā kaut ko nopietnāk, visu, nu. Nu, mums bija, kā vienmēr, kā visur sākums ir ļoti aktīvs. Jā. Visi bija ļoti aktīvi, visi. Bet, diemžēl, sanāk tā, ka pietiek, ka pāris cilvēki kaut kur aizbrauc, citur kaut kas nav, un bieži vien izjūkās. Ja iet runa par vīriešiem, vīrieši tiešām ļoti malači savācās latvieši, Jā. Viņi sāk spēlēt otrajā divīzijā, Edinburgā, Edinburgā, nē, praktiski viņi brauc Skotijas volejbolu, jā, otrajā divīzijā, pirmā gadā spēlē, otrā gadā, jā, otrā gadā vinnēja, un līdz ar to viņi varēja, viņi aizgāja uz pirmo divīziju, tātad, bet viņi kaut kas izjuka un vienkārši sanāca tā, kā sanāca. Tātad, tikai latvieši, es gribu uzsvērt, tikai latvieši. Un latvieši no Jelgavas puses, jā, no Jelgavas puses, arī no, no aizkrauklis, jā, nē, no, no kurienes mājas ir. Nu, nu, katrā ziņā, jā, katrā ziņā arī no visas Latvijas un latvieši, un vienkārši tas ir kaut kas, un dundadznieki. Dāvis Derkevits. Dāvis Derkevits. Hendrijs Bernāns, mūsu brālēns māsīts, brauc no Anglijas, un Hendrijs brauc no Lielbritānē, no, kur viņš, Nīderlandē, viņš speciāli brauc uz sacensībām. Makevits. Oskars. Oskars. Oskars Makevits, jā. Jā, no Dundagas, un tiešām, un, un ne tikai no Dundagas, arī no, no, no Jelgavas. Nu, vienkārši, tas ir vienkārši fantastiski bija skatīties, kā, kā viņas, ka viņi visi latvieši kopā un, un, un savācās un spēlē tik augstā līgā. Ja iet runa pa, pa meitenēm, meitenēm ir grūtāk. Mums ir grūtāk savākt, jo tāpēc, ka pirmkārt, grūtniecības arī atrodas jauki viss, jā. Grūtniecībā atkrīt, viena meitene atkrīt. Gaidam, gaidam savākt, varbūt kāda vēl uzrodās, jā, super, viss, atkal grūtniecība. Nu, ir, un mums arī jāreiķinās, mēs sievietēm ir ar bērniem. Mums ir grūtāk iet uz treniņiem, saorganizēt savu laiku un viss. Nu, ir, diemžēl, tā ir. Un bērni ir līdzi ar visu to, visu laiku bērni ir līdzi, viņiem tas ir, viņi jau no bērnu kājas, man tā laikās, ratiņos bērniņi guļ koridorī, tur atsevišķi, un viens otru vārds, un vienmēr bērni līdzi visur ir, viņi izauguši arī ar mums kopā, principā, volejbola zālē. Jaunā, jaunā paaudze auga, un, un varbūt tad tur, nu, varēs tā vairāk, bet ne, nekas, vēl jau nekas jau nav beidzies pareizi, jo, nu, varbūt, kad viss šis, kas beigsies, varbūt cilvēki apzināsies, man tiešām to vajag, un atkal... Nē, mēs, mēs, tas lockdowns mūs vienkārši izjauta, bet tiešām mēs, mēs tas, mums ir plāns, mums meitenes prasa, un, un viss, nu, kad, kad jāatsāk atkal treniņi, kaut vai pamazām palēnām. Bet mums ir katru gadu savi turnīri, kur, kur mēs braucam, un viens no tiem ir obligāti per, tāpat tās ir visā turnamenti, tas ir turnīri, jā. Turnīri arī Linligovā, un, un, un mēs cenšamies tā savākties, un arī charity turnīri, un lai, me, lai kaut, tas kaut kāds, tas kaut kāds mēķis, kāpēc mēs arī iet uz tiem treniņiem, tad savācās, vieglāk savākt ir, braucam, Divas, pēc diviem mēnešiem mēs braucam tur un tur un mēģinām tur un tur. Ok, cilvēki nāk un nāk un nāk un trenējās. Fantastiski.
Nu, jā, katrā es gribētu laikā uztrenēt to, varbūt, ko citi trenē gadiem. Labi, tas ir īpaši, vai ne, stāsts. Riku Ilona saka, mans brālis arī spēlēja volejbolu Skotijā, neatceros tikai kurā pilsētā. Skotija nav mums tik liela. Jā, nav nemaz tik liela. Tā, kad... Jā. Nu jā, ja mēs runājam par Dundagu, es gribēju arī parādīt šo sižetu tieši par mūsu to paudzi, kas ir sākuši vēl kara laikā, pēc kara. Būtībā spēlēt volejbolu Latvijā. Tā ir Dundaga, un es gribu parādīt šo sižetu, jo tiešām cieņu un gods viņām, jo nu, tas nebija viegli, jo visām jau bija saimniecības, un pašas zināt, kā bija rauties uz treniņiem pareizi. Aiziem mājās vienalga, viss tev vēl jādara. Pilnīgi vienalga, vai treniņos tu esi bijis vai ne, bet tev vienalga, viss pareizi ir jāizdara. Jā. Nu, paskatamies, jo tiešām nu, šeit šīs dāmas ir... Dzidrai Matisonai jau 92 gadi. Viņas pirmās volejbola atmiņas saistās ar pirmo pēckara vasaru. Labākās prasmes bijušas no leģiona pārnākušiem puišiem, bet pārējie centušies turēt līdzi. Kamēr viņi karoja, mēs bija izauguši, ka viņi aizgāja karu, mēs vēl nekas nebija. 18 gadi netādi, 10-12 gadi netādi. Un tā tur pamazam kaut kā tas... Volejbols ir aizgājis, tas ir viss pamata palicis. Kapteina tad garāk. Elma Zadiņa Dundagā šodien ir slavena ar saviem sklandraušiem. Jā. Bet 50. Gadu sākumā, tātad pirms gandrīz 70 gadiem, viņa bija viena no labākajām volejbolistēm. Vakaros grūti jau bija, man 3-4 km mājas. Un tad vakarā, kad beidzās stundas, tad vēl uz treniņiem, un tad pat tums nāca mājās. Bet nekas. Neviens mani neapēdam. Volejbola apmācību no pašiem pamatiem šeit sāka Ernests Kajaks. Jā. Epicentrs bija Dundagas pils, kur no 45. Līdz 75. Gadam atradās skola. Un visas bildes, izlaidumu bildes tiek šeit ņemt. Jā. Kur bija mīļākais punktiņš, no kurienes spēlēt? No stūra. No stūra? Kāpēc? Servis sākās. Bija labi servi? Jā. Servis. Ar servi sākās spēle. Jā. Citādi nevar arī bumbuļa spēlē nebūt. Ar citu skolu bija sacensības. Kas sāk servēt, tā ir beigā. Tagad jau, piemēram, šitos te no priekšu. Bet man ļoti labi gājuma sauna šitā. Nā, tā kā pamet un... Pamet un tad šitā te. Tā bija man labākā serve. Viņš nāca uz leidu. Jau tūlaik, jo to gadu sākumā Dundaga bija starp Latvijas volejbola centriem. Bija panākumi lauku sporta spēlēs Latvijā un iespēja pārstāvēt Republiku arī Padomju Savienības līmenī. LPSR, jo mēs pašas braucot vilcienā, uz šo šūšuvām virsu, lai pazītu, ka tā ir Latvija. Būt kopā, priecāties par dzīvi, redzēt jaunas vietas. Tās ir iespējas, ko dāvāja sports pirms 70 gadiem un arī tagad. Tikai mēroks un apstākļi ir mainījušies. Mamma tāpat bija lopri un dārts bija visu. Tad mēdēļ, cik varēja visu to steidz, visu apdarīt, ko nu vien varēja, lai papīkstam cik tiek projā. Kaut kur man šeit, nu, tās sajūtas ir tādas, kad līdzīgi bija mums, man šeit, ka ātri, fiksi, un tad atkal prums treniņu un tā. Jā, fantastiski. Ko es teicu, treniņiet serves? Jā. Bet tas parāda, ka vienalga, kurā laikā, kurā gadsimtā, bet kaut kas sirdī, kas ļoti patīk, to tiešām var darīt. Ir mēģināt viss kaut kas, tāpatās skolas laikā, visādas atlētikas, mēs kā esam startējuši roklaušanās Latvijas līmenī. Un tā paši to vāk tagad meitenes roklaušanās. Baltijas valstīs, mēs palikām trešajā vietā. Wow! Latvija, Lietuva, Igaunija mēs startējām. Nu, diezgan augstās, nu, es pat nezinu, mēs pat netrenējāmies. Mēs strādājam, spēlējam volejbolu un mums uzaicināja uz... Vienreiz, otrreiz uz treniņiem, nevis treniņiem, sacensībām. Un tā mēs tur
Tā mums sanāca, mēs vienkārši lūzāmies rokām. Iedod roku, tu lauzi un visu sanāk, tu labi nākošais. Tā, jā, nu tad jā, uzmanieties, tie, kas dod rokas Lienai un Kaivaram, uzmanāmies tagad. Bet, jā, tā varētu būt nākamā kaut kāda cita tāda tēma, ko mēs varētu vēl parunāt par šo. Jā, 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 neinteresanti īstenībā. Vai ne? Kā tas nākamā reize. Ir, jo jums jau taču nav ne, tur, nu jā, ja jūs redzētu, nu cilvēki, jūs redzētu dzīvē, domāt, wow, nu tādas smalciņas, maziņas, tīviņas un tādas. Un beigās, Rokalāšanā vajadzīgi ir treniņi, volejbola treniņi ar pildbumbu. Spēcīgi pirksti, šitās vietas spēcīgas. Lielas vīriešu plaukstas. Jā, lielas plaukstas. Viss, ko vairāk nevajag. Un muskuļēns kājas īstenībā arī. Es gatām kājām dari. Jā, tāpēc, ka tu skatāties, tu vari tātam. Atceries apkārt. Nē, tu vari arī ar kājām atspērties pret tiem stabiņiem tā. Un vienu garu. Gribas spēku. Jā. Klausieties, meitenes, ar jums tiešām ir, nu, kā saka, garlaicīgi nav. Bet... Kā ir? Kā jūs domājat? Vai Dundagā tas vēl paliks un vai vispār latviešiem volejbols būs? Jā. Jā. Tā ir vienkārši tā ir vēsture, viņa ir vēsture un viņa būs bija, būs un vienmēr viņa būs. Volejbols būs vienmēr. Mm-hmm. Un Dundagā, Dundagā, Dunda un volejbols, tas ir divas, tas nav tikpat kā divas, viena. Vajadzēja, es pat nezinu, Dundaga plus volejbols. Tā ir neatņemama sastāvdaļa. Dundagas jauniešiem, ne tikai jauniešiem, bet visiem, kas dzīvo un kas ir trenējušies un mācījušies un visām paaudzēm. Un tas ir viss pamats ir ielikts, skolotājas bija galvenais. Pamats ir ielikts visiem praktiski bērniem. Tādās nozīmē, pamats ir un bērni izaugs tālāk un trenēs savus bērnus. Būs vēl labāk, būs vēl zāle Dundagā, liela ko vēl milzīga atsevišķa. Mēs tā runājam un es domāju, taču vajag Dundadzniekiem uztaisīt volejbola turismu. Nu jā. Jā. Jo kaut kādas, nu tādas, jo nu, mēs smējamies kartupeļus spēlēt, nu mēs zinām, par ko mēs runājam, jā, bet es nezinu, vai visi vēl kaut kur citur arī, nu, citur tā sauc to spēli. Skatītāji, dodat man ziņu, ja jūs neesat to Dundags, tad kā sauc to spēli, ja mums ir bumba, volejbola bumba, cilvēks stāvā plītī un padod pāri viens otram bumbiņu bez nekādām tur baigām mākslām un ko, un ja tu nolaid un neuzņem to bumbu, tad tev jāiet vidū sēdēt ir. Un pēc tam tev, nu, var smuki ar gremdīti izsist ārā, tad tu var nākt ārā. Padodat ziņu, kā šo spēli sauc vai jūsu pusē. Mūsu pusē sauc par kartupeļiem, es nezinu. Nu, tas bija tik vienkārši kā, nu jā. Tā kā... Padodat ziņu. Jā. Tā, mums ir Anna uzrakstījusi. Anna Žilinska. Paldies šiem pozitīvajām volejbola entuziastēm, kas iedvesmo un pievēlku mīlēt volejbolu. Es eju uz treniņiem kā uz lielu nedēļas notikumu. Ir forši visu satikt un sajust. Kā arī uzlikt augstāk, uzsist stiprāk un tāpēc turnīra būršana. Super. Paldies, Anna. Jā, Anna, mūs vēl viens sirsniņa. Mūsu volejbola sirsniņa. Bez Annas vispār. Nekā. Jā, re, ko arī Edīte saka, ka tā arī sauca tupiņa kartupeles, nu re? Mhm. Tā kā, tad jau tas pats ir, tas nav kartupeles, ko spēlē ar papīru un pildspalu. Tas ir vairāk šāds te. Nu ko, paskatamies, re, kur vēl arī Laura saka, ir spēlēts sen bērnībā, domāju, bet neatceros. Skaidrs, tātad nākošajos tusiņos, kur latvieši savācās, paņemam kāds volejbola bumbu līdzi un uzspēlēm. Un tu redzēt, reāli var aiziet līdz tādai situācijai, kā ārā jau gaismas nav, bet vēl turpinu spēlēt. Tā kā, nu. Jā, tā ir. Ja domā, kā tas bija normāli, pļaviņā tu ej, tur vairākas kompānijas spēlē, un tas tā, nu, tas tā normāli kaut kā. Jā. Nu, lūk, paskatīsimies vēl par tieši par to, ko saka, jo, nu, man liekas, šis ir labs materiāls. Nāc, tu nezini, kurā, apakaļ! Man patīk tas, ka viņiem ir pēc tam, ka viņi aiziet dzīvē, viņiem ir kaut kāds hobijs, kaut kāda nodarbošanās. Tas lielais sports, nu, cik mēs varam izaudzināt? Nu, ļoti redz, ļoti redz.
Bet dzīvē pārsvarā spēlē gan drīz vai viss. Kaut kur. Kāds no jums arī gribēt spēlēt volejbolu, kad būšiet liela? Jā. Viss? Jā. Super. Nu, bet puikas tur tā izskatījies vēl. Skolā vēl ir sīkie, kas ņemās. Mēs ceram, mēs uz viņiem ceram. Mēs uz viņiem, jā, ceram. Es jau skatos, viņiem arī sasniegumu labi. Un, jā, jā. Tur vēl pāris gadus būs jau tiešām būs atkal līmenī. Nu, tas jau, redzēs, ko viņi pēc 9. klases darīs, tas jau atkal būs atkarīgs, ja paliks te vidskolā. Nu, tad jau būs. Un gribētos atkal to komandu. Nu, gribēs, jā, jo baigi jau tas ir svarīgi mazajiem tiepašiem, ko ir šodien. Satikādēs zālītes, kas trenējās, nes kādreiz kaut man bija uz ko tiekties, nu, es redzēju, kā lielē spēlē, nu, to pilnīgi cits gribas, teiksim, arī būt. Jā. Vai ne? Jā. Jā. Ir kā Una teica, ka katrs var spēlēt, un tas ir vajag spēlēt. Sports ir ļoti svarīgs bērnībā, jo tas jaudzina respektu par citiem, un volejbolu, kā tu no paša sākuma teica, tā ir komandas spēle. Tu iemācies jūt citus cilvēkus un komandas darbs, tu arī iemācās, kad tev jāiet, ir jādara tas tādu režīmu, savu režīmu, kas tev ir jāizdara, un tāds gribas spēku audzina arī. Un, protams, ka fizisko arī. Tagad tas ir ļoti labi volejbols. Jā. Volejbolā tiek izmantoti visi muskuļi. Ausis. Nu, tagad tā. Es tiešām to nezināju. Super. Nu, tagad vairāk. Visa muskultūra tiek izmantot, jo tiešām tu visu, pilnīgi visu tavs ķermenis, gan kājām, gan pirkstiem, viss iespējami. Un tiešām, ja nav ilgi spēlēts, sāp ļoti. Bet tad ļoti ilgi nav spēlēts. Es atceros, ka man šķiet mīļākais teiciens – kājas, kājas! Tas nozīmē, ka tev jāceļās ar kājām, nevis tikai ar rokām un visu. Jā, jā. Oi, tiešām, uzreiz jūs man atgriezāt, sapriet atpakaļ skolas laikos. Tas ir kvarši. Paskatīsimies vēl vienu gabalu. Te ir pēdējais, būtībā var teikt, viens no pēdējiem arī palicis. Un tad mēs parunāsim par to, ko tad mēs varam darīt paši. Gribēt un darīt. Es zinu, ka ir piemēram gremnēšana. Trenējas pret šķūnu galu. Pats ir bumbu gaisa un lec pakaļ. Un, lai sitis iznāk stiprāks rok, lai stiprina stundam no vietu. Tikai klopai. Vien, ja tu centus, ja tu varēji. Viņam nepatīk, un nebija tas sirds lietu, tas atmet roku un aizgāja. Nepārtrauktība. Skolā un ģimenēs. Ernests Kajaks sākumā, vēlāk Edvins Klēvers. Tagad Gundega Lapiņa un Una Sila. Un, protams, visi, kas pieaugot, spēj notikumus un turpinājumu radīt paši. Viņi ir tie, kas veido šo Gundegas volejbola fenomenu. Tieši tā. Fantastiski. Vai ne? Tā kā pabūtas Dundegā. Jā, jā. Jā. Jā, te mums Edīte vēl nokomentē par to, ko tad volejbols vispār māca. Koncentrēšanos, fokusu, apziņu, redzēt visus laukumus un reizēm pašmokties un kulciņu iebakstīt pretiniekam. Oi, mīļā, tu zem tiem tīkla baksties! Nedrīkst mānīties tik ļoti. Jā, bet ir jau tās mānu un viss. Un tas ir tik forši, jo man liekas, sacītā Alis jau bija viens no mums labajiem spēlētājiem par reizi puišu. Jā, Alvis. Jā, Alvis mums spēlēja un... Tu visi spēlē, visi spēlē. Jā, visi man tā liekam. Alvis ir mūsu vecumā, tā kā... Nu jā, mūsu vecumā. Nu jā, bet es domāju, ka vecumām īpaši nav nozīmes, nē. Es savā laikā, es atkal tā kā no vecmāmiņa pūru lādes izstāstīšu notikumu. Par vietām, par vietām, kurā vietā mēs spēlējām volejbolu. Es dzīvu aiz Dundegas, Nevejā mēs dzīvojām, tad arī vakarā mēs savācāmies, kur no kurais kādam bija mocis, kādam bija ritenis, bet vairāk ar močiem, ar mašīnītēm, tur, protams, bez tiesībām. Braucām uz
Vīdāles baznīcu spēlēt volejbolu. Viņa nebija, nebija atrestaurēta, viņa bija vairāk tā kā izdemolēta. Mēs savācām, uztaisījām talku, iztīrījām, uzlikām tīklu un mēs Vīdāles baznīcā mums bija volejbola treniņi. Nu, tas nav tā, ka skolas arī ir slēgtas vasarā un nav tā oficiāli tā, bet tas bija tāds, ot, savācamies tikos un tikos katru vakaru Vīdālē baznīcā treniņi. Viss. Tas arī bija kaut kas fantastisks īstenībā, kad, un kur neveja, kur Vīdāle, tu taču, es nezinu, pusdienu jāiet gandrīz ar kājām, bet beidzām līdz naktī. Jā, gājāt vai kā? Kā, nu, kurš cits ar iteni, cits ar kājām, cits ar moci un cits ar mašīnu, kā, nu, tur, ar šperriņu. Ar šperriņu. Šperriņu. Mans darba auto pirmais bija šperriņš Rīga. Un tad es veidu vairākus veidu. Jā, es Dundags virsmežniecībā strādāju. Un man darba, tas bija mans darba auto. Un tad es nebraucu vienu, mēs braucām daudzi. Divi ātrumi. Jā. Divi ātrumi. Jā, tas tiešām ir. Reku, Rāls saka, nē, viņš taču neesot bijis labs spēlētājs, Alvi, beidz mažoties. Bija. Atceramies tevi. Atceramies. Viņš saka, ka Ilona labi spēlē, man futbols tavāks. Protams, ka Ilona arī labi spēlē. Ilona vispār tā bija. Ilona bija vislabākā Dundagā. Viņa bija... Tiešām tas bija tā kā Ilona bija, tas bija kaut kas tāds, ka mēs visi centāmies būt kā Ilona. O, vismaz es noteikti. Jā, tas gan. Edīte saka, ka nu mums bija Frīdis, kas nagliņas blieza Vovo. Mums tad bija vēl, es zinu, kurš, nu jā, Ilona jau, ka uzservēja, tad tur otrā galā bākš, guļ kāds, jo nesvēja paņēmt. Vai Ineta arī ļoti labi servēja, es atceros griezās un viss, un tā kā, nu, nē, es, cita Ineta. Jā, labi, man pārāk garas kājas un pārāk garas rokas nemācīja ar viņām tik lāli. Es ilgi iemācīju šo to uzspēlē. Jā, nu lūk, iedomājieties, mēs jau 11 minūtes esam pār 9 noklačojušās, bet tiešām bija prieks jūs redzēt, meitenes, un bija prieks, es esmu pievienojusi pilnu linku, YouTube linku par šo te sižetu, apskatāties augšā pieteikumā vai YouTube lejā pieteikumā, un varat droši noskatīties no A līdz Z, viņš nav garš 10 minūtes, nedaudz pāri. Jā. Tiešām ir jauki, ka ir atzīts šis Latvijā šis Dundagas fenomens, jo es ceru, ka tas būs ne tikai vienīgā mūsu saruna par Dundagu, jo Dundaga vispār ir tāda īpaša vieta, un man šķiet katrs ciemats ir īpašs, bet man viņš ir īpašs, tāpēc, ka es tur esmu augus, un tā ir tiešām tāda, nu, tur ir īpaša enerģija, tie, kas vēl nav bijuši Dundagā šovasar aizbraucat, ir atkal pils ir restaurēta, pils būs vaļā, un ir daudz dažādas nometnes un viss, un aizbraucat apskatīt, vienkārši apskatīties, kaut vai pa Liepālē pastaigāt pa pārnu, varbūt zaļo jumpru ieraudzīsiet, nekad nevar zināt, nu, lūk, jā. Vai ne, moku akmeni, atceraties pie pils? Jā. Nu, lūk, un tā. Nu, es esmu ļoti gandarīta, es esmu ļoti, nu, var teikt, es lepojos ar to, ka es esmu Dundadzniece. Un kad mēs, šī brīdī, kad mēs to mūsu, to auru un tas, kas ir Dundadzniekiem, mēs esam ienesuši šeit, ienesuši Skotijā, starp Skotijas latviešiem, jauniešiem, puišiem, meitenēm, ne tikai, volejbols tas ir viens, bet Es līdz esmu paņēmusi nu, arī ēšanas mākslu, un tad mums ir ēšanas mākslu un gatavošanas mākslu. Un tad, kad mums ir sacensības, tad mēs gatavojam dažādus garšīgus ēdienus un cienājam arī mūsu spēlētājus un tā. Un tas viss ir īstenībā, tas viss ir no Dundagas. Šī viss tā. Mēs vienkārši atvedām no Dundagas vīru, Dundagas volejbola vīrusu uz Skotiju. Jā. Uz Livingstonu. Un šeit ir izplatās volejbols.
Tieši tā, tieši tā. Tas ir vislabākais vīrus, ar ko saslimt. Un ja ar viņu saslimt, tad ir viss, tad ir viss. Un vienalga, kā to ar viņu slimo, bet to ar viņu slimo. Jo, ka ir pilnīgi naginies un meitenes, tas ir nopietni. Es eju garām, es pilnīgi, jā, bet tur maziņi spēlē bērni, nē, nē, tur nevar iet. Nu, tas, bet ir. Un man ir prieks, ka arī manam jaunākajam puikam tas ir iepaticies. Viņš kaut šausmīgi garš tagad ir izaudzis. Bet skolā viņam tur to vienu mēnesi, kā tu teici, Kaiva, viņam tieši tā arī ir vienu mēnesi, viņam māca. Un es viņam jau biju samācījusi augšējās. Un to viņš saka, un tad viņš arī, nu, viņš saka, nu jā, nu bija garlaicīgi, jo, nu, viņi nespēlē, viņi tik mācās tur uz pirkstiņiem. Tā kā, bet nekas viss vēl priekšā. Tā, Evita, reka mums arī saka, paldies par šo tikšanos un ceru un liels prieks un lepnums. Evita, paldies, ka tu esi Dundagā vēl, jo tie, kas dzīvo jā. Dundagā, Malači, turpina Dundagā, jo Dundaga ir īpaša vieta un jā, tas daudz, ko mums ir tevis pārējiem, kas mēs varbūt neesam vairs Dundagā, bet tās stiprās puses, jo tu visas labās lietas paņem līdzi un līdz ar to mēģinam arī šeit. Reka, Ilona saka, prieks bija lieni satikt. Tā, Ilona, es jau Facebookā redzu arī tavas panākums. Tā, lūk, šeit arī Zanda raksta. Lepojies ar mammu un lieni to, ko jūs mums iemācāt, ir zelta vērts. Oh, cik forši. Man vecā tā meita, Zanda. Jā. Tas vai ne? Lauras prasa, jūs spēlējat arī basketbolu? Nē, diemžēl nē. Jā. Es nezinu, kāpēc, bet man nekad nav paticies. Man skolotāja lapiņa mums dažreiz pirms treniņiem lika iesildīties. Es negribēju, man nepatika. Jā. Nu, nav kaut kas tāds sirdī. Piedot, nē. Bet visu citu, bet tikai ne basketbolu. Ne, man patīk mest punktus, bet man nepatīk skriet tur tik daudz. Slāk jāskried. No vienpuses uz otru pusi. No vienpuses uz otru pusi. Basketbolā, vai ne? Jā. Tūlīt mums tāls uzrakstīs kaut kā. Alvis uzrakstīs. Laura saka, paldies dāmas par sarunu un skatītājiem jaunajā darba nedēļā un tiekamies nākamajā kopā tiešraidēs. Atā. Paldies par komentāriem. Lauri, paldies tiešām, un paldies vispār visiem skatītājiem, paldies jums, dāmas, un es ļoti paldies ceru, tevi. Ka vairāk saslimdināsiet ar šo spēli, ko sauc par volejbolu, un ļoti... Jā, viņās viss attaisīsies vaļā, visi būs nocietušies un maz aktīvi pa mājām, un tad mēs sāksim. Un jādien tie kilogrami noc. Jā, liekie kilogrami. Nu, lūk, līdz ar to šīs noc arī beidzam un sakam visiem jums jaukšo nedēļu. Atā. Ar dāmām aizkadrā neslēdzaties nos, bet pārējiem visiem, lai forši šī darba nedēļa un tiekamies pirmdien atkal. Pie mums ir intervija 7:00, apskatāmies ar ko. Daudz droši vien pazīst cilvēku. Un pirmdien atkal mums ir spēle un šonedēļ mums būs anagrammas. Tā kā... Uz tikšanos. Paldies, dārgie skatītāji.